Ik viens cilvēks vai tauta var labāk izprast un iepazīt otru tikai tad, ja viņam ir saglabājusies pārliecība, ka vieta, ģimene, tauta, cilvēki, kultūra, no kurienes viņš nāk, ir vērtība. Tikai tad viņā saglabāsies pašvērtība, pašapziņa un viņš spēs novērtēt citu tautu, valsti un cilvēkus. 2007. Gadā tika nodibināta biedrība Patvērums droša māja ar mērķi attīstīt atbalsta pakalpojumus cilvēku tirdzniecībā cietušajām personām, legālajiem imigrantiem, taiskaitā patvērumu meklētājiem, bēgļiem un personām, kurām piešķirts alternatīvais status. Mums bija cilvēciska vēlme atbalstīt tos, kuri ir iebraukuši mūsu valstī un kuriem var būt tanī brīdī nav šī atbalsta sistēma. Jo organizācija ir strādājoši praktiķi. Tas nozīmē, ka mēs vistiešāk esam saistīti ar cilvēkiem, kuriem ir bijušas kādas grūtības vai nu iekļauties vai risināt kādus jautājumus. Un ar vārdu man ir, ja mums ir, es droši vien akcentētu to, ka mums bija zināšanas resursi un varbūt tā labā griba cilvēkiem parādīt mūsu Latviju un palīdzēt viņiem iejusties tajā Latvijā tādā, kādā mēs dzīvojam. Pēdējā projektā trešo valstu valsts piedrīgie sešās Latvijas pilsētās tiek iesaistīti dažādās integrācijas aktivitātēs. Projekts neko daudz neatšķirās no iepriekšējā gada īstenotajām aktivitātēm, jo tiek turpināta gan latviešu valodas apmācība, gan šī latviešu sarunvalodas attīstīšana. Tikai ar atšķirību to, ka šī gadā mēs esam izgājuši citās pilsētās, ir citos reģionos, kas varbūt ir mazliet apdalīti aiz tā viena iemesla, ka tur šāda latviešu valodā nav pieejama bez maksas. Līdz ar to mēs esam devuši vairākiem cilvēkiem iespēju iepazīt gan mūsu metodiku, ko viņi var pēc tam izmantot arī turpmāk mācoties, gan arī piedāvāt jau šos interneta resursus, tā saucamo Moodle vidi, kur ir iespējams arī projekta starplaikos īstenot savu zināšanu tā kā uzkrāšanu un filmveidošanu. Lai visiem latviešu valodas kursu, latviešu sarunvalodas klubu apmeklētājiem un citiem iesaistītajiem projekta aktivitātēs nodrošinātu iespēju iepazīties un arī pielietot praksē iegūtās zināšanas, projekta ietvaros tika rīkotas informatīvās dienas. Pirmais Riču Raču pasākums notika 5. Aprīlī Ozolnieku tautas namā. Šajā pasākumā vienkopas pulcējās vietējie iedzīvotāji un trešo valstu valsts piedarīgie no Ozolniekiem Olainas, Rīgas, Salaspils Topiņiem un Liepājas. Man patīk Latvijā dzīvot un man patīk šitais to, ko ir tādas iestādes un tādas pasākumas, kā organizē droša māja. Un ar to palīdzību, ar latviešu valodu apmācību, es apņemu jau trešo kategoriju visaugstāko latviešu valodu. Было интересно, там еще подружился с одним мальчиком, там в автобусе все веселился. Ну и слушал раз, ну как там все пели, смотрел, как танцевали, игрался там. Ну, было очень весело. Тут и программа интересная очень, это и творческая, и все интересно довольно. Otro reizi informatīvās dienas notika Salaspils botāniskajā dārzā. Сначала думал просто латышский язык выучить. А потом, когда начался этот проект, плюс вот перлыши там мы делаем, да, это, ну вот то, что на мне там этот с нами занимается, плюс еще история Латвии, притом так интересно. Спасибо, кто создал вообще вот это все. Уже мы какой второй раз едем. Молодцы, слов нету. Вот это все, что можем сказать. Да, Ирина Мирская, спасибо. Не вот. Спасибо тебе. Я очень люблю природу, и я сюда приехала со своими друзьями, со своей учительницей, со своей подругой. Мом слёты патык зеды, коки, он целвеки. Мацос шейт латвиешу володу курсус. Ar Ritas Kveldes kundzes, un man ļoti patīk, tāpēc, ka mājās man ar nevienu runāt latvijuski. Mēs runājam armeņu valodu vai krievu vai angļu, bet latvijuski neviens negrib ar mani runāt. Šeit man ir iespējams runāt ar visiem latviešu valodu. Protams, tā būtu jaunus draugus un arī saprast, kā dzīvo cits tautības un redzēt, ka viņam arī ļoti patīk Latvijā. Es dzīvoju Latvijā, bet nerunāju latviski, un man
es vēlu runāt. Pirmie ja для себя открыла этот проект. Я очень удивлена, обрадована и очень интересуюсь тем, что будет дальше происходить, потому что я надеюсь, что это не будет последнее мероприятие этого проекта. Нам хочется участвовать. Со мной группа поддержки из 12 человек. И мы готовы дальше действовать. Главное, чтобы о нас не забыли. Kā pierādījums vēlmei integrēties Latvijas sabiedrībā noteikti ir Žannas un viņas atbalstītāju dziedātā dziesma. Ai, nāc pretī man lieda gan, tava un manija liepaja. Cilvēki ir dažādi, un līdz ar to arī viņu prasmes ir dažādas. Katrs cilvēks no šiem pasākumiem paņem kaut ko savu. Nevar gaidīt, ka visi cilvēki kļūs vienādi pareizi. Galvenais, ka viņi visi ir atvērušies un gatavi pilnvērtīgi iekļauties mūsu valsts dzīvē.